Mandēls un cukurs. Aha, kaut kas ierakstās, ļoti labi. Mandēls un pūdercukurs, bet jūs jau saprotiet, ka mums nebūs nekāds pūdercukurs, mums taču tam ir daudz, daudz labākas lietas, vai ne? Un vērtīgāks, un tātad arī tās, kas pilnīgi tā kā nodzēsīs to kaloriju daudz, un to, kas vienalga jau tā kā diezgan būs pateicoties tiem treknajiem riekstiem, vai ne, bet mums bišķi tā kā izlīdzināsies. Mums tas našķis būs mazāk kaloriju, ne, un ar vērtīgām uzturvielām, ja, jo kas ir pliks cukurs pret Formulu 1 vai PDM, vai ne? Tātad tieši tā kā diena pret nakti. Un kas tad vēl mums būs vajadzīgs? Tātad maltas lobītās mandeles. Nu, es nezinu, kāda ir tāda baigā atšķirība. Mēs neesam to vēl pamēģinājuši. Kaut arī mēs, man liekas, šī jau ir 4. reize, kopš mēs pa šitām pāris nedēļām taisam to marcipānu. Un gribējās atrast tādus vislabākos variantus, kā ir ar to, kā ir ar šito. Ko es teicu, jā, ar nelobītām mandelēm neesam pamēģinājuši. Jūs saprotiet, ne jau izlobītām no tām visām čaumalām, jā, kā viņas ir dzīvē, bet arī, nu, tā kā no tās brūnās miziņas, jā. Mēs vienkārši nopirkām uzreiz jau lobītas. Nu, esat veikalā redzējuši, nu, Gemosā tur vispār viss ir, jā, viss veidi šie rieksti un lobītās mandelītes, baltas, gludas, jā, tādas. Nu, reku, bet vēl ir variants. Viņas var būt gan grauzdētas, viņas var būt arī negrauzdētas priekš tā marcipāna. Mēs pamēģinājām gan tā, garšīgi ir abi veidi, bet laikam kaut kāda aromāta vairāk piedeva, kad viņas tika pagrauzdētas. Jā, tātad mums ir mazliet grauzdētas. Un ko tas nozīmē? Nu, uz pannas, ne pārāk lielā temperatūrā, jau pērnā garā ļaut viņām palikt viegli brūnām. Var cepeškrāsnī, var uz parastās pannas. Protams, nekāda tauka, nekas tur netiek lietas, nekādas eļas, jā, sausā veidā pagrauzdētas mandelītes. Un tad ir, protams, mūsu produkti, cukura vietā mums tur būs. Un visu to masu izrādās veido vienkārši pateicoties ūdentiņam. Ļoti maz, kāds pāris karotes ūdens mums būs vajadzīgs. Un vēl pēdējā fiška, lai gan es viņu nebiju pierakstījusi pie vajadzīgajiem produktiem. Jā. Super, Guna, paldies, jā. Jā, afišā, tad mēs esam, ja mēs neesam kaut kur. Esam, arī mēs esam Facebookā laidās. Skaidrs, labi. Nu, labi. Ir mazliet kāds piliens vēl arī citronu sulas, nu, reizē ar to ūdentiņu. Jā, jo tā kā tāda svaigāka garšiņa esot. Un vēl viena fiška, tā ir mandeļu esencija. Nu, nezinu, kaut kāda īpašā rūgtā mandeļu vai mandeļu vienkārši esence, garšas pastiprinātājs, kas tas tāds ir. Es domāju, ka pie visādām garšvielām viņš veikalos ir. Jā. Mēs nopirkām Gemosā. Nu, jāsaka, mēs visi es pieļauju, ka iebraucam tas ir nav Gemosā. nekas šausmīgi vērtīgs un īpaši, ka tik varbūt pat sintētiski garša, jā, jo nebija ne dārgi nekā. Un kas pastiprina to garšu, jo ar tām plikām mandelēm nav maz neiznīc. Jā, arī rūpnieciski gatavojot, viņam liek klāt pastiprina ar rūgto mandeļu esenci. Un tai masai tas arī viss. Nu, un jūs saprotat, ka mēs jau viņu liksim šokolādē, pa glauno, vai ne, lai mums ir. Un tur atkal te jau ir daudzi spečuki uz to, tā ir mūsu vecā konfekšu masa, kur mums ir vajadzīgs kas. Nu, patiesībā, jebkuras garšas kokteils plus rūgtais kakao, ja mēs gribam šokolādīgi, jā, bet var taču arī dažādi. Man liekas, arī skrīveriem ir marcipāns kaut kādā zemeņu glazūrā, vai ne? Ja tātad zemeņu kokteils dar. Banāna. Visur, jā, vairāk, protams. Jā, tātad zemeņu glazūrā. Jā. Un tātad jebkurš kokteils tas var būt. Vispār, tā kā mēs liksim klāt pie mandeļu masas, es atgriežos pie mandeļu masas, tur, man liekas, ritīgi forši ir gan karamele, gan vaniļa, gan cepums arī, man liekas, jo cepumam pašam pat ir tāds viegls aromāts, jā, tur ar tiek raukšķīši iekšā, un cepumam ir tā kā mandeli, man jāsita pašam tam kokteilim, jā, bet tikpat labi, kurš teica, ka nevar mēģināt ar jebkuru to, kas jums ir mājās un mīļākā garša. Ja, tad sapratāt brīvs lidojums pa kokteļu garšām. Bet karameli ritīgi labi šodien iet, mēs arī viņu, kamēr ir, taisam ar karameli. Un atgriežoties pie konfekšu masas, atcerieties, tad, kad mēs taisam konfekšu masu,
Tad mēs tur likām parasti visādus riekstiņus, sezama sēkliņas, kokosa skaidiņus, un tā kā cenšamies to konfekti bagātināt. Tad šeit mēs sapratām, ka principā nevajag nekādus ne tos drupinātos riekstus, ko gan es biju pieminējis receptē, ne tos, neko. Pirmo piegājienu mēs taisījām ar šiem riekstiem, jā, un tad bija vairāk tā kā riekstu garš klāt. Nē, tā riekstu garš jau ir vajadzīga, bet... Jā, bet viņi pa stīpi izcēlās marcipāns, jā, tā bija tur visādi. Un tāpēc tai šokolādē neliekam neko klāt, vienkārši plika masa. Jā, kā viņi veidojās, atcerieties no tā. Mēs jau brukās. Kas mums tas ir, tāpēc, ka sastāvdaļām iet runa. Sviestiņš vai kokoseļa, vai abi divi kopā, vai kakao, sviests saucamais. Jebkura no tām sastāvdaļām der, lai veidotu to apkārtējo šokolādi. Ar ko mēs sākam? Sākam ar marcipānu. Tātad mandelītes mums bija lobītās, kam grauzdēts, kam negrauzdēts. Meitenes, kas gatavo ar mums kopā, droši var ņemt mikrofons un tad teikt, kādas tad jums tās mandelītes būs. Bet viņas ir jāmaļ. Viņas ir jāmaļ vecajās labajās kafijas dzirnaviņās. Mums ir vecās labās kafijas dzirnaviņas. Tādam varbūt ir mūsu laika, taču kādas tagad arī joprojām jau ražo kafijas dzirnaviņas droši vien. Man nobeidzās vecās kafijas dzirnaviņas, tāpēc iegādājos jaunas. Man ir jaunas. Jā, vai ne, tā būtu var. Šad tad nodevi, jūs zināt, mēs kafijas dzērāji sen vairs neesam, un patiešām nav viņi mums priekš tās funkcijas mājās, bet labi, ka ir. Vispār mums viņas ir mājās, lai mēs taisīt piparkūku garšvielas un redz tagad. Sakiet, cik jums smalki tās mandeles ir samalušās? Es nemalu kafijas dzirnaviņās, man viņa tādiem bišķīt gabaliņiem ir. Tas ir ok, jāliek kafijas dzirnaviņās. Tev viņš būs tāds rupjā maluma. Vienkārši, es tā domāju. Reku var redzēt. Kaut daļai būs. Nevar redzēt, nevar, diemžēl. Īstenībā riktīgi miltiņi. Viņi tikai nav tādi īpaši. Riktīgi milti, ja. Bet rieksti, jā. Viņi ir paslāpti, pakrekni, jā. Kā parāda, Silvija, kā tev tur izskatās? Man viņi ir diezgan parupji, drupināti. Jā, viņam var neveidoties tas plastilīns saucamais, mēs tūlīt atkal... Jā, nebūs, jāmaļ vēl. Jā, jo... Man ar šitā bija, bet es caur sietu viņus vairākas reizes sijāju, un tad tos, kas nesamalās, tos piestās samīcīt. Jā. Mums arī gadās, ka tur paliek kāda pusvecelas, un tad tās atmetam apakaļ maļam vēlreiz. Bet vajadzīgs ir tā miltu masa tomēr. Protams, nekāds, ja tur iekšā ir kaut kādas tā kā drupačiņas, es teiktu, tas būs maz kraučpīt sēdot, bet laikam tomēr tie milti ir vajadzīgi. Un tad es vēl varu pateikt, grūti būs pastāstīt meitenes, cik daudzumu, kā saka, riskējam pirmā reizē būs, ar tik, cik jums tur ir, kaut kādiem 100 gramiņiem mandeles vai ne, un tās proporcijas būs tādas. Pret 100 gramiem mandeļu 50 grami vajadzētu būt tai masai, ko mēs vienosim klāt. Tātad kokteilim un PBM-am. Tā kā 2:1 sanāk, vai ne? Jā, 2:1. Apmēram tā tas sanāk. Uz aci mēs neko nekad nesveram, tur nekas nepareiz nevar neiznākt, neko mēs necepsim, nebūs tā, ka kaut kas neceļās, nepūšās, kaut kas nav pareizi. Tanī pašā laikā, ja paliks pāri kaut kāda masa, to jau... Viņu var izmantot, viņu satinām plēvē un liek leduskapī un izmanto visādām citām lietām. Apmēram tāpatās vai vēl kaut ko tālāk pētīsim, ko vēl visu kaut ko var pagatavot. Tātad tie, kas ar mums kopā taisa, tiem mandeles ir samaltas? Ir. Jā, ir. Super, ļoti labi. Tādā, kur kaut pietiekoši vietas ir tā kā, pamīcīties, No sākuma ar karotīti, pēc tam varbūt ar pirkstiņiem. Jā. Es jau nenocietos un vakar samaltās mandeles. Jā, ļoti pareizi. Mums arī daļa iepriekš samalta, lai te nav gāja. Tātad, nākošais, ko mēs liekam klāt? Pagaidām vēl ne. Vai tad mums jau vēl te nav ne kokteils?
Ne kokteils, ne PDMs, jā. Tātad, sapratāt proporcijas. Lai vieglāk ir vispār tā, ka saprast, cik tam man ir jāpievieno tas. Es savā bļodiņā te sakārtoju, reku te tā. Un tagad, attiecīgi, pusi no šīs uz aci masas es piebēršu klāt kaudzīt ar PDM. Varētu Facebookā. Jā, kaudzīti ar PDM un kokteili. Var arī tikai ar kokteili. Bet garšojot un mēģinot, mēs sapratām, ka PDMs tomēr piedod labu saldumu klāt. Ja, tas jau gal galā ir saldums vai ne, marcipāns. Un ja dabiskajā tur ir iedomājieties, visa tā masa ir klāta vienkārši pūdercukurs, tad skaidrs, kāpēc viņš ir tik salds, ka kaklā kož. Ja? Mums to nevajag, bet tātad. Apmēram uz pusēm kokteils ar PDM, lai gan receptē es biju ierakstījuši tā kā mazāk tas PDMs, bet ar katru reizi, kā es gatavoju, es sapratu, ka es lieku viņu vairāk pēc iespējas. Tad 2 pret 1, ja, tātad 2 bija mandeļu masa, 1 ir kokteils un PDMs. Pilnīgi vienalga kādās attiecībās. PDMs jau mums vispār pilnīgākais pūdercukurs. Jā, PDMs. Bet ar kādu vērtību ēdīsim olbaltumvielas, ne jau cukuru, vai ne? Reku tā. Vai ne? Taču skaidrs, 2 pret 1 ļoti, tā kā baigi, tā kā neiespringstam, nekas nepareiz nesanāks. Kādus kokteļus izmantojat meitenes, kas gatavo? Man sāļā karamele. Aha. Mums arī Man arī karamele. Kas to būtu domājis, vai ne? Man liekas, kam tā karamela garšo, tagad viņi ir mājās vairumā, un pārējie kokteļi ir nolikti uz nākošām dienām, kad vairs nebūs karameles. Iedomājies, Ine, tiešām man vienkārši nepārtrauc priecāties no tā, kad mums ir 30 kompjūteri pieslēgušies šodien. Forši. Tātad saldumu ir cieņā. Jā, personīgi man arī. Bet prieks, ka mums ir šī veselīgā alternatīva, vai ne? Jā. Tagad mēs samaisījām kopā tās mandelītes ar to mūsu cukuriņu. Jā, nepažēlojiet to PDM. Tas ir saldāks un ir ok. Nevis to vienu karotu, kā es biju ierakstījusi receptē. Jā. Tieši tāpēc ir jānāk uz meistarklasēm, un vinnētāji ir tie, kas piedalās, jo pēc tā, kas tur uzrakstīts, viena nevar saprast, un īstās fiškas ir dzīvajā, vai ne? Un vispār konfekts, piemēram, mums sanāca arī, vislabāk sanāk tad, kad jau tu esi taisījis 5-10 reizes un tā. Vislabāk saprot. Jo, ja jums pirmoreiz nesanāks, nesatraucieties, taisiet vēl, un tad jau sanāks. Sanāks. Sakiet, cik karotēs sanāk. Es bišķīt iekavēju, es te vēl maļu tās mandeles smalkāk. Es iekavējos, cik karotes kokteļa un cik karotes PDM. Jā. Man liekas, ka man bija kāds 2+3 proporcijas, nepateikšu, beru ar kaudzēm. Kādas 5 kopā. Varētu būt, ka vajag. Tātad 3 karotes kokteils un 2 karotes olbaltumvielas. Bet skatoties, cik tev daudz ir, parād man lūdzu, cik tev daudz ir tieši mandeles. Sabērta bļodā. Nav vēl sabērts, bet 100 gramus es paņēmu. Kārtīgi 100 gramus un es maļu. Jā. Neredzēs. Jā, tev ir diezgan daudz. Jā, redz, viss labi, Silvija. Jā. Vispār daudz jau sanāk. Man liekas, mēs to vienu puskilogramīgo, kuro reizi jau mēs te netaisam un viss pietiek un ir cienāti un paši ēduši un visu. Jā. Tā. Bet Silvija, tu pieliki klāt, viss tev sanāk?
Pagaid, Silvija, jau tur tikai vēl maļķi, lai būtu liela. Es vēl maļu tikai mandeles malci, Jā. tādas, un man viņas, redzu, ir ar ādiņu, jā, un viņas man Ā. bišķi konsistence savādāka nekā viņa jums būs, izskatās. tā kā ar papildus šķiedrvielām. Ļoti Jā. labi, ļoti labi šķiedrvielas. Jā. Es saku, ka, es nezinu, kāda ir atšķirība tajā, vai tikai bez mizām. Es vienkārši pieļauju, ka viņš ir raupjāk tā masiņa un nekas slikts. Es pagājušoju, viņš dod bišķi vairāk rūgtuļus būs. Arī garšiņa vairāk pastiprāk. Jūs dzeriet kaut ko? Tēju. Tieši tā savas runa ir jāpadzerās. Jā. Man pēc pastaigas jau tēja. Tā. Trešā 500 šitie. Tā. Tagad uzmanīgi ar to ūdens daudzumu, jo patiesībā, kā es saku, es jau arī nezinu, cik jums katram tajā bļodiņā, vai ne? Patiesībā tur ir vajadzīgs, kad pāris ēdam karots ūdens, ne vairāk. Un piepilinām arī citronu sulī. Jā, cik tā viņi tur būs. Vienkārši tā kā bija rakstīts, ka tas piedod svaigumu. Nezinu, ar citronu sulu mēs vēl paši neesam pamēģinājuši. Un tad ir vēl tā mandeļu esence. Jā, kā saka, nezinu, kādu jums viņi ir, cik daudz, bet mēs sapratām, ka mums uz šādu daudzumu, kā es te apmēram jums rādīju, mums vajag apmēram pusi stobriņu no tā. Tev arī Līga ir tāda pati arī, jā. Es nedabūju mandeļu esenci, bet es likšu vanīs to. To cukuriņu bišķiņu piebēršu, lai kaut kādu garšu. Masa tev būs, jā, varbūt nebūs tas aromāts izteiktais, bet garšīgi būs. Bet mēs uz to daudzumu liksim, bišķiņu vairāk. Labi, aromāts visu laiku, bišķi vairāk. Lai ir tur tā garšiņa. Pagaid, bet lai tā esence tā kā normāli izmaisītos, mēs sapratām, kad mēs ielējam te to ūdenī tajā karotē. Tajā ēdam karotē, un tur iepilinām to esenci. Jo citādāk, man liekas, ja es viņu ieliešu vienkārši tajā masā, tad tur būs kaut kur esences kumpulīts, vai es viņu labi... Man nav citrona, man ir laims mājās. Vai tas derēs? Nezinu. Pamēģini, Līga, es domāju, ka būs labi. Bet arī bez pilnīgi nekāda starpība, un es tikai tagad uzzināšu, kā ir, kad liek citronu. Pietiek. Protams, ka tu tiec klāt pie šitās esences, tad jau tur... Ir. Šādi būs riktīgi garšīgi. Un tad es vēl spiežu to citronu sūliņu te tā diezgan tā sirsnīgi. Un sāku maisīt. Vispirms ar kaut kādu vienu karotītu ūdens paspaidam. Jūtam jau, ka, protams, būs par maz. Un tad var vēl karotīt ūdens. Jo mums ir jādabū ļoti biezas konsistences plastelīnas. Jā, galvenais, lai tikai šeit vajag pacietību, jā? Te vajag tiešām pacietību, jo sākumā būs tā, kad viņš... Liekas, ka nav, bet bišķiņ pamīts vairāk, jā, un viņš kokteilītus pakūst, jā, padodās, un viņš sāk palikt, tā masiņa veidoties. To masiņu mēs jums parādīsim, protams. Jā, bet ja ir kādi jautājumi, arī tie, kas netaisa, uzdodiet droši jautājumus, jo jūs taču ziniet, kad pie mums meistarklasēs vienkārši vajag runāt. Jā. Jo svarīgākais, lai jums viss pēc tam sanāk un izdodas. Tā, man nav citrons, bet es pamēģināšu šito te citronu, šito te koncentrātu. Jā, lai gan tiešām nekoncentrēties uz to, uz jo mums citronu. pirmajās reizēs vispār nebija tas citrons, un es arī nejūtu, kāpēc, kas tur. Kad tur vajag, Tagad mēs vienkārši paši mēģinām, ko viņš darīs. Varētu būt, kad viņš vienkārši pastiprinās garšu mazliet. Tā, un tomēr mums kā vienmēr visa kā ir daudz. Lai zinu, cik mums bija tās mandeļas, visu uz aci. Jā. Tātad, meitenes, gramiem baigā nav nozīme, bet tā ir proporcija. Redzat kā? Vajag labs jautājums. Tā ir? mēs neesam taisījuši. Vai mandeļu miltus,
var izmantot. Es nezinu, bet, es nezinu. Bet tas jau tas pats noteikti ir malts mandels. Jā, es saprotu, bet vai viņas ir tīrās? Vai tur nav vēl kaut kas, Jā. kas tur ir rakstīts uz iepakojumiem? Kas to zina? Vai ne? Nu jā. Jā, Gan tas jau, ir ka tur interesants nekas slikts jautājums. nav. Jo, jā, tas ir tāds labs produkts, kas daudz kur noder, bet man viņš pašai nekad nav bijuši tie mandeļu milti, un es nevaru pateikt, kas tas ir pa tādu, teiksim, sastāvu, vai viņš varētu derēt. Teorētiski izklausās, ka jā, vai ne, ka perfekts. Es domāju, ka der, jo es esmu cepusi un likusi, bet viņiem nav tik izteiktas garšas kā Jā, samaltām mandelēm. Jā, droši vien. Tīrmanti ir tīrmanti. Es domāju, ka viņi tur ir vairāk arī apstrādāti, visādi žāvēti. Lai gan ir rakstīts, ka rūpnieciski arī tagad tos mandeļu miltus, jā, ka viņus tur kaut kā vēl karsē, lai iziet liekais mitrums. Neiedzināsimies, mums nav rūpnieciski ražotais Bet kāds var pamēģināt mierīgi? ar tiem miltiem, vai ne? Jā. Nu kā tā tur sanāk? Man Ka jau sāp Un tagad jūs jau lejat tā, bišķīt klāt ūdeni, Jā, nerēķinot jā. karotēs, vai ne? Kripucītim vēlams kaut kā ar karoti, jā, jo citādāk, ja sāksim lietas trūklāt, tad aizies patrā. Un vienkārši Es atvainojos, man ir mājās maltās mandelas iepakojumā. Jā, Un te ir rakstīts blanšātas maltas mandelas. jā. Sastāvdaļas mandelas. Mhm. Tās ir, es nezinu, man liekas, tās ir tā Tīras. firma Jā. Balbeke, tāda man ir. Jā, šitās ir laba lieta, bet cik viņas jums liekas smalkas? Viņas ir kā miltiņi, ja viņas ir drupas? Viņas ir kā milti, jā. Viņas ir kā milti. Es domāju, ka tas der. Es domāju, ka der šitais variants, jā. Manējās ļoti smaržo pēc mandelēm tagad, kad es to esencīti Vai ne? pieliku. Jā. Principā marcipāns ir gatavs. Jā. Cieta, tagad. Jā. Un tad mēs viņu varam paņemt rociņās jau un saprast, ka Jā, viņš ir līgai, paskaties. Jā, vai ne? Līga parāda vēl, parāda pagaršot počoši. arī var. Pagaršot arī var. Paliec bišķi tev sejai priekšā tā mīkli. Tā kaut kur, jā, super. Pilnīgi mums pa īsto ir Jā. akam labs. Kā tev līga garšo? Pagaršo. Ļoti labi. Labi. Esence labi esi notrāpījusi. Jā, salduma pietiek, man ļoti salds arī nē, Vai ne? un es esmu ļoti liela marcipāna cienītāja, un viņš ļoti garšo, un ir ļoti labi. Pat varbūt vēl pīdēmu varbūt vēl varēja Vai ne? pielikt, Jā, nezinu. tas dod to saldumu. Jā, bet ir Galvenais- ļoti labi. Jā, bet galvenais, lai varbūt tās, vai nav pa mitru, varbūt arī pieliec to pīdiem puskarotī. Iekšā, viņš ņem iekšā, ja kas Jā. ir tik labi. Silvija, tu jau pagaršoji? Mēs viņu tur nīcam, jo viņš tur tā kā... Forši, Jā. tiek. Zini kā, man bišķīt pietrūkst tās tīprības, es laikam pielikšu vēl esencīti un pīdēmu, salduma pietrūkst, man laikam bišķīt tās apvalciņš, tās mandeļu noņem to visu. Jā, pieliec vienkārši vairāk, jā. Un tā mēs arī varam noteikt to, tā kā pagaršojam, nevajag baidīties, jo tad mēs saprotam, cik garšīgs būs tas marcipāns tur iekšā. Ines, kā tev tu pagaršoji? Pagaršoju. Es tikai sasteidzu ar kakao, es jau piebēru tur, jā, bet sapratu, ka laikam nevajadzēja. Bet Tur nekas, man būs brūnais marcipāns, bet jā, saldumam gribās kaut ko. Lastot par Ielikšu to marcipānu, pēdējumu. ka pievienojot kakao pulveri, var pagatavot šokolādes marcipānu. Tā kā nekas tev nepareizi nav. Ot, man būs šokolāds. Jā. Tad es teiktu, ka tev glazūra būtu jātaisa no kaut kāda gaišā kokteļa, nevis šokolādīga. Tad tu sajutīsi tādu kontrastu. Jā.
Var, man ir kaut kas no banāna palicies vēl. Jā, Jā, interesanti. noteikti īstenībā banāns Bet, arī. no tās masas, vienalga atstājam viņu, var teikt, bļodiņā, vai arī viņu, piemēram, ja mēs netaisītu tulīt, desiļi, jā, no kuras pēc tam mēs ņemsim pa gabaliņam un liksim konfektēs. Jā, var satīt, man nevajag šobrīd to plēvi. Satīt plēvē, nolikt ledusskapī, piemēram, viņš ir pagatavots pa daudz vai pagatavots iepriekš, jā, tā tad satinam un vienkārši ieliekam ledusskapī. Tā kā piparkūku nīku var nolikt un taisīt arī rītā, piemēram. Jā. Tā tad, jā, līgi nemaz necenties daudz vairāk viņu tur mīcīt, jā, patiesībā mēs viņu tur tikai kausējam kaut ko rokās. Atstājam. Jā, tā tad marcipāns mums ir gatavs. Tieši neaizmirstiet noteikti pagaršot savu variantu, ja, kad gatavosim. Tā, lai jums garšo, lai jūtat visu tās esencijas, lai ir pietiekoši stiprs. Es nejūtu atšķirību, vai man bija citrons vai nebija. Man, tā kā, jā, no iepriekšējām reizēm, kad mums nebija citrons, nejūtu atšķirību. Lūk, marcipāns gatavs, nav ko vairs ķērnāties. Jā. Tātad. Tālāk. Tālāk. Tagad šokolāde, jā, kas apkārt. Bet viņi var... Meitenes, jūs esat paspējuši visu? Tās, kas taisa. Tie visi paspējuši. Aina, tu arī taisa, Aina klusē kā partizāns. Tu esi partizāns? Rekā, kā tev garšo? Tu paņem mikrofonu, pastāst. Super. Es mazlietiņ, mani dzird, ja? Jā. Vislabāk. Es uztaisīju ar 2 garšām. Es uztaisīju ar šokolādi, pieliku par ātru. Jā. Viens ir šokolādes, otrs ir ar cepumu. Un cepumu ļoti laba garša ir. Jā, vai ne? Labi Man ir. arī likās, ka cepums varētu tāds visprecīzākais. Cepums ir ļoti labi, jā. Super. Bet kā jau teicām, der visas garšas un arī apkārt, jāsaucamajai šokolādei der visas garšas. Kā piemēram, mēs secinājām ar Ines, ka var uztaisīt, ja mums ir tumšais marcipāns, var uztaisīt gaišu balto ķipa vai dzelteno vai rozā šokolādu riņķi. Īstenībā, man liekas, kad ja piebērt tur klāt šokolādes kokteili vai jau kakao, ar banānu apkārt varētu būt riktīgs tāds spēcīgs, tāds garšīgs lieta. Ja domājat, cik mums daudz variantu vēl, vai ne? Jā. Tātad, taisam. Mēs ņemam sviestu. Tātad apkārt, kas mums būs masiņi, lai mums ir marcipāns šokolādē. Kad esat gatavojuši kādreiz konfekts, tad zinat, ka tā mums ir tā visa tā konfekts sastāvdaļa, mums viņu vajag diezgan daudz. Šobrīd mums viņu vajag daudz tā kā mazāk. Ja mums viņu vajag tikai kā apvalciņu, un tāpēc nepārcenšamies to, un arī man ļoti grūti, diemžēl, būs jums pateikt tās tieši mums vajadzēs. Tā nedaudz, uz aci, nezinu, davai es ar man tā kā likšu. Trešo daļu. Jūs zinat, ka mums ir saucamās lielās formiņas, es arī parādīšu gatavo konfektīti. Un nepavelti mēs arī tur bijām ielikuši fotogrāfiju, kur ir arī tas marcipāns iekšā, kad tur apakšā ieliesim pa priekšu šokolādi mazliet. Reku, man ir jau gatava konfektīta, Tātad, daudz, nezinu, kur te rādīt, Principā marcipāns viegli apklāts ar to šokolādi. Tātad šokolādi tā masa centieties mazliet tik ieliet un tad ņemt un riktīgi pielikt viņu pilnu to formiņu, pielikt pilnu ar marcipānu. Un tad arī viss sanāks. Un, gadījumā jums paliks tas šokolādes masa pa daudz, uztaisīsiet vienkārši konfekts. Kur iekšā atcerieties, var ielikt odziņus, var ielikt riekstus. Mums, piemēram, vakardien mums palika pāri, mēs tā arī izdarījām. Es tā tad eju, es ņemu 3. daļu sviestu. 3. daļu no pakas? Jā. Ok, labi. Es teiktu grami. Kopā tā tauku masa vairāk pa 100 gramiem nevajadzētu. Kam sviests, kam kokoseļa. Atcerieties, mēs varbūt tā vienmēr esam uzsvēruši, ka mūsu končām mēs kā labāko variantu esam atraduši, kad sviests ar to kokoseļu ir uz pusītēm.
Jā. Jūs jau redzēt, ko es daru, jā, es arī. Mazliet to, kopā grami 100, nevairāk. Jo tad tā šokolāde būs cietāka, viņa tik ātri tikai no nepaliks sviestiņa. Ir ļoti garšīgi un nekas nav nepareizi, bet tad jums tās konfektītes uz galda stāvošas, ja, piemēram, pirkstiņos paņemts, tā kā liksies, ka kūst ātrāk. Bet tas nav jau nekas slikts, ja. Bet tad, kad ir tā kokoseļa klāt, tad viņas ir, bišķiņ tādas stingrākas, spīdīgākas, vai arī, ja ir tikai kokoseļa, tad viņas var sanākt tādas, tā kā pacietas. Tas sviestiņš tomēr dod to foršumu tādu, arī garšīgu, vai nezinu, paši. Sviesta garša, ar sviestu var apēst visu, var nepārtērēs. Lūk, tātad apmēram uz pusēm izkausējam. Var kausēt ūdens peldē, var uz ūdentiņu. Tikai, neuzvāram. Jā, Armand, tu arī lūdzu nepārcenties. Neizvār to sviestu tur. Pamēģināšu. Un maisīsim viņu kopā ar kokteili. Principā tur arī ir viss. Tajā masā mēs neko citu neliekam klāt. Ja? Jo tad tās konfektītes būs gludas, ja? Mēs nebērsim klāt nekādas ne riekstus, ne sēkliņus, neko. Bet var garši interesantāk. Bet mums jau šoreiz tas akcents uz marcipānu. Vēl vienu lietu aizmirst, un arī nebija pieminējusi receptē par tām rozīnēm. Man neparasti ar ko kādreiz arī marcipāns ar rozīnēm ir. Nekāda cita jau vaigo pildījumu, tā kā nav manīts, vai ne, marcipānam. Bet rozīnes, rums, jā, ar rumu un rozīnēm. Var ielikt kādu rozīnu. Tās parasti arī mājās visiem ir. Man arī bija. Pamēģināju vakar pirmoreiz tieši ar tām rozīnēm, bija ļoti forši. Un viena, divas rozīnītes uz katru to konfektīti, jā, ir tāds interesants pienesums, lai gan nav obligāti, jā, tas pa lielam neko nemaina. Un ja kādam rozīnes nepatīk, tad nevajag. Tas tā kā variants atkal. Lūk, kamēr Armands kausē, ko es vēl tādu varu pateikt? Varbūt ir kāds jautājums tomēr, vai kāds ir pievienojies vēlāk un kaut kas no sākuma. Man jautājums par to sviestu un kokos eļļu. Man ir, būtībā 1/4 daļa sviesta un tad 2 karotes kokos eļļas. Būs ok? Jā, būs ok. Un tu jau esi kārtīgs konfekšu meistars. Tu arī sapratīsi, kā tas viss tur tālāk un cik daudz tev vajag. Jo... Kā es teicu, es uzsvēru daudz mazāk nekā parasti, kad mēs taisām savām konfektēm. Jo te jau būs tikai plāna kārtiņa apkārt, nevis mums ir jāpiepilda visu formiņu, ne? Un ja tu uztaisīsi silvīgi pa daudz, tad tu taisīsi vēl parastās konfekts. Es vispār izdomāju, ka es ļoti garšo marcipāns un es taisīšu nevis maziņās, bet ņemšu tādas kā, to zefīrus, kad taisa man ir keksiņa forma, ja? Un es pamēģināšu tādas. Jā, mēs arī bijām jau lūkojušies uz visādām batoniņu formiņām, ja? Bet citi likās tā kā baigi lieli, ja tādi bija kārtīgie batoni. Neatradām piemērotas formiņas, bet tikpat labi tas varētu būt tā kā šokolādes batoniņš vai tā kā keksiņš. Kāpēc ne? Jā, mēs vēl arī Gemesā mēs redzējām tādus tos batoniņiem, bet vajag lielie viņi bija. Jā, man arī tā liekas, un šī konči mums patīk, bet var taisīt, var liet visu kaut. Un arī pat kaut kādas mazākas formiņas der, vienalga kaut kādas mazītiņās, kas ir. Vienīgi, kad vajag seklās nebūs, tā kā forši, grūti kaut ko iepildīt viņam. Jā, tāpēc ir labāk dzīvē. Bet, ja ir paaugstāka, bet lielums var būt. Man izdevās neuzvārīt. Labi. Mēs parasti darām tā, ka mēs vispirms liekam kokteili un tad pamazām pievienojam to tauku masu, lai tā kā, nepārspīlēt ar tiem taukiem, nobramzēt īstajā brīdī. Tātad liekam, paņem lūdzu ar šulku. Ar mērķerotēm. Es uzvesties ar mērķerotēm. Kāds jums ir kokteilis? Mums ir karamela. Mums ar karamelu ļoti, ļoti garšoja. Viņš iedod ar vaniļu arī bija garšīgi. Jā. Bet ar karamelu bija jau vēl foršāk, bet es arī domāju, ka tas cēkums dēļ. Tātad. Šī masa plus, ja mēs liekam tā kā šokolādē, tad ir jāpieliek tas rūgtais kakao, ne?
Nevis kaut kādi nestviki, jā, baltie kakao pulveri pilni ar cukuru, jā, bet tieši rūgtais, jā, bez saldumiem. Cik jums liels tās formiņas, piemēram, tev, Līga, cik liela? Cik tev, Silvies, redzēja, tev ir 9, jā? Tur tā. Ne, 6. 6, ok. Nu, man ir vispār sirsniņas, Jā. bet es liekas, ka izmantošu, šitie ir ledus, bet viņi spiežās ārā, viņiem silikona veidnītes, viņi tādi padziļi. Bet, Jā. Nu, es laikam šo saņemšu, nu, kad... Uztaisi Jā. gan, uztaisi 4 tādus, uztaisi 4 tādus. Jā. Tāpēc domāju, ka viņai tik 4. Nu, es vienkārši. Es sapratu. Inesei, jā. Man ir Ines, maziņās, tā kā jums bija tādas. Jā, bet tas nekas, tur ir arī tās sirsniņas, es redzu, kur viņas ir dziļākas, līdz kā lielāks vai aplīši, un tad jau sanāks. Tātad, kas ir tikuši līdz glazūrai, tātad mēs vispirms bļodiņā ieberam savu kokteilīti, karotes 3, kārtīgi karoti ar kakao. Es domāju, ka tev vēl vajadzēs kokteili. Labi, es vienmēr paspēšu. Un samaisam. Masiņai ir jābūt, nu, tādā krējuma biezumā. Šķidrākai var būt mazliet, kā mēs liekam, ka taisam konfeti. Viņi jau būs tā kā šķidrāk, jo mums nav nekāda rieksti klāt, mums nav nekādas sezama sēkliņas, kas mums vienmēr ir. Jā, tā tad neko citu tur neliekam. Bet viņi tādu bišķi, teiksim, uz pašķidro pusi, jo nu, viņiem tomēr tā kā jāizlīst pa to formiņu, vai ne? Un tad, kad mēs būsim ieķipinājuši vēl to marcipāniņu, jānolīst gar māliņām, nu, tāpēc tādu nešausmīgi biezi. Parādīšu konsistenci, ja kas. Es domāju, ka tev vēl vajag pielikt. Vispār kokteili kā tādu, ne? Jo marcipāns arī ir daudz, diezgan. Daudz sanāk. Liekas, tur 100 grami tas vai 100 grami tas, bet vispār visi tā sanāk daudz, vai ne? Jā. Kārtīgi var novērst. Protams. Tur būs Jā. Zin kā, mums jau garšo gan tās šokolādes konfekti, gan tās končas, gan tas marcipāns, un tad, nu, paliks vairāk, taču forši uztaisam, un katru reizi tad gribās paņem pieiet un apēd, vai ne? Pieiet pie ledus skapa. Ko es vēl gribu teikt, nu, atcerieties svētki un tā, un cieņā ir tomēr Dāvanas. Dāvanas, jā. Nu, iedomājieties, cik, nu, bišķiņ jāpiesita roka, lai iznāk tā skaisti, vai ne? Bet līdz Ziemassvētkiem to visu var paspēt, un kādam mazu kārbiņu ar šādiem pašdarbinātiem marcipāniem varam uztaisīt. Kaut vai vienalga, kur mēs ejam labākajai, foršākai pārdevējai, ieliekam 6 konfektītes mazajās kastītēs, apsienam. Un pat 4, pat 2 konfektītes skaisti iepakotas, varbūt, nu, tāds iepriecinājums. Un atcerieties to, ka jums noteikti pēc tam pajautās, no kā tas ir taisīt, vai tu pati to taisi, un jūs teiksiet, jā, mums Herbalifā no mūsu kokteļiem, un tur nav nekādas vielām, vai ne, un pūdercukurs. Varam uztaisīt kokteļu, nu, konči. Vispār marcipāns kā saldums vispār ir šausmīgā kalorija bumba, nu, rieksti paši pa sevi, vai ne? Jā. Un tad vēl kaudza cukuru. Nu, labi, ka mums ir kokteils. Labi, ka mums ir kokteils, ka mums ir PDM. Ja kāds nezina, vēl īsti nesaprot, kas ir PDM, nu, tās ir mūsu jaunās. Nu, cik nu vairs jaunās, man liekas, nu, jau ir pusotrs gads. Jā, tā tad savādāk solbaltumvielas, jā, ar saldumiņu, ar tādu, nu, garšu saldāku, krēmīgāku garšu, jā, neizmantojam veco 3. formulu, tā mums šeit nederēs. Jā, cik jūs tālu esat tikuši, jums jau ir jau kārtībā droši vien arī. Nav pa šķidru tev Līga parād vēlreiz lūdzu. Ir labi, jā? Jā, varbūt pat pa biezu tev ir. Bišķiņ tā kā līst. Bies, bet līst. Līst, jā, nu vienkārši tur tā, jā, Aina, redzu, super, Ines, jā. Man jau liekas par šķidru, bet viņš jau sacietēs. Viņš tur sacietēs. Cietēs, nu, ja par šķidru, nu, piever pus teikaroti vēl no kāda pulverīša. Vai kā? Laikam, jā. Nē, Inese ir baltais, tā kā kakao neber. Nē. Jā, man ir baltais.
Un vispār, ja kaut ko vēl paspēsiet procesā nofotografēt, vai tad, kad gatavs, nu tad ir obligāti jāfotografē un jāliek komentāros, jā, šodien. Jo mums ir svarīgi redzēt, kas tur citos galos ir iznācis. Jā, un pārgrieziet Tā uz kā ļoti pucēm tā kā arī un interesē. nofičējiet. Nu tā. Bet mēs vēl pavadīsim Vai kopā. mēs varam protams. iet tālāk? Varam, jāiet tālāk, vai daudz jau arī Jā. laiks. Formiņā mēs ielējam, nu, kādus pāris milimetrus, es gribētu teikt, Jā. tā, jā? Tātad, kam ir gatava glazūriņa saucamā, ielējam 2 milimetrus, nu, tai dibentiņā. Uz priekšu vēl var pastāstīt, ka konfektītēm var arī uztaisīt greznu virspusīti. Ja? Tur kādreiz noder kaut kādi, nu, tie paši, nezinu, mākslīgie cukuriņi, lai gan tas nav obligāti, tas nav vajadzīgs, bet ja grib piešķirt to svētku izskatu, nu, kas ir visādi kūku dekori, var pabirdināt apakšā konfektītēm. Vai, nu, saucamie sublimētie kraukšķīši, ja, no ogām arī smuki var izvērt pa formiņas apakšiņu un tad liet virsū. Bet mēs šoreiz ar to neaizrāvāmies, jo akcents ir uz marcipānu. Bet svētku rotājumu var piešķirt ar tādām lietām. Es domāju, ka šī aiztaisīsim pietiks. Jā, netaisīju visas nelekti, tādā, ka jums tur kaut kas sāks cietēt vai kā. Jā. Mēs lielāko daļu no savām formiņām pielējām apmēram 2 milimetriņus iekšā. Un tagad ir jāņem marcipāna masiņa, nu, apmēram tik, cik jums ir tā formiņa, tikai bišķītiņa mazāka. Nu, man sanāk tāds kripucis jāpaņem. Jā. Parāda arī tur Facebookā. Nu, apmēram tik liela, kā man tā potenciālā nākošā konfekta. Jā. Bet tu bišķi mazāks tomēr jums, jau ir apkārt, jā, palciņš. Un liekam iekšā pat tā kā iespiežam. Zināt, vēl ir rozīnes. Es aizmirstu, protams. Rozīni. Nu, vienkārši ieliekam tur iekšā tās pāris rozīnes tajā pikucītī, ko mēs esam paņēmuši. Ja mēs nemaisījām iekšā visā marcipānu masā nekādas rozīnes, bet ņemot katru konfektītes to pikucīti, piešķirot viņam apmēram to formiņu, kā mēs liekam, nu, kāda mums ir tā konfekta, mums ir sirsniņa, nu, tad es uztaisu tādu 3 stūrī. Jums ir, teiksim, kaut kāds tur bumbiņas aplīši, nu, tad arī apaļu. Un ieliekam iekšā formiņā. Pilnīgi tā droši paspiežam, jā, lai viņš tā kā ieguļās un pa sāniņiem tā kā paceļās arī tā masiņu uz augšu, lai sāniņi izklājās, jā. Jā, bet vēl ir tā, ka, nu, galīgi nepiebāziet, jo savādāk tie sāni nebūs ar šokolādi. Nu, tur tā filigrāna. Jā, virspusīt mums arī ir jāatstāja, nu, kā 1-2 milimetri, jā, līdz augšiņai. Jā, kaut rozīna aizmirsu. Vajag sasola rozīnēm, pēc tam neviena rozīna nav ielāta. Pēdiet marcipāna rozīnēm, rozīnes palikuši šķīvīši. Tā, atkal pikucītis piespiežu un pāris milimetri no augšas noteikti paliek neaizpildīts. Lai mēs varam vēl liesim ar šokolādīti. Taisīsim ciet. Rozīnītes? Rozīnītes. Laikam jānoliek sev te uzreiz klāt. Man arī daļa vakar iznāca bez rozīnēm, jo man rozīnes tikmēr blakus sēdēja mazmeita un apēda. Jā, es atkal sapratu, ka man tā pa daudz. Viss labi, es arī tikai... Tas marcipāns ir jāiespiež tā diezgan. Jā, paspied, un tu jūtīs, ka tev tā kā arī paceļās gar sāniņiem, Mēs tūlītās iesim pie video. Inet nāc to. Rozīnītes, kas liek katrā konfektītē atsevišķi. Tā, nu skatieties, lietas, Inet, zini kur? Lietas šitajā. Skatieties, redziet, kā ir? Ielieku, paspiežu. Paceļās tā masiņa tur palien uz augšu gar sāniņiem, un arī virsiņa vēl ir nav pilna. Ja? Tas iepriekšējais bija gluda, jā? Ko? Viņa nav ideāli gluda. Nē. Vienkārši, nu,
vienkārši iespiests marcipāns. Kādā būs vairāk, kādā būs mazāk. Tu jau viņu vēl pārliesi arī to apakšiņu ar šokolādi. Tūlīt jau ar šokolādi taisīsim ciet. Jā. Tāpēc nekas tur ideāls nav. Atcerieties, ka ideāls mums ir tikai brokastis, pārējais ir citādāk. Labi. Tā, rozīnītes. Rozīnes. Jā, vispār baigi labi viņas tur garšoja. Jā, labas bija, jā. Piestāv. Bet ir cilvēki, kuriem rozīnes vienkārši negaršo, tā kā jūs varat nelikt. Ļoti labi, ka mēs vakar uztaisījām, es varu uzēt. Paspējām tām rozīnīm. Es jau būšu sēdusies, laizot pirkstus. Jā. Un tad vēl meitenes, jūs nevarat iedomāties. Mums arī ne. Tu arī ne. Cik garšīgi man ir marcipāns. Atšķirības starp grauzdētām mandelēm un negrauzdētām, ja? Vispār krāsā toču var redzēt, vai ar negrauzdētām būs baltāks, mums ir tāds silti brūns, tas marcipāns no tām grauzdētām. Jā, bet meitenes, Bēžīgs. es jums pastāstīšu vēl kaut ko. Kamēr jūs taisiet, tie, kas taisa, zin kā ir? Mēs vakardien pielikām piparkūku garšvielas šokolādei. Tā končiņai. Dievīgi garšīgi ir. Jā, tātad tai masai, ar Tā kuru kā mēs aplejam. Var piebērt piparkūku garšvielu. Un tad ir tā marcipāns, piparkūks. Kur vēl labāk svētku garšu? Jā. Man nejauši arī bija pielikts. Drusciņ. Jā. Tā kā prasījās to Ziemassvētku smaržu. Jā. Super. Un Vēl tikai piparkūkas pietrūkst. Oi, nē, piparmētras. būs. Piparkūks būs. Tu drīz arī noteikti taisīsim piparkūks gan lielās, mīkstās. Atceraties pagājušajā gadā, ko taisījām? Atceraties? Jā. Ļoti garšīgs bija. Tā, kad vienkārši. Mazās jau mēs cepam kuros gadus jau, Jā. vai ne? No kokteļa, bet lielās tikai pagājušajā gadā mums parādījās. Jā. Man izskatās, ka mana šokolāde būs pa maz. Es atradu konfekšu formas, tās, kārba, kāda bija uzdāvināta. Jā. Un tur uztaisīju tās maziņās, lai ir smukās. Jā. Un tad taisīšu sev tādas kārtīgas, ko var noēsties, ja? Jā. Kuras tad dos laimonim maziņās? Redzēs, viņam marcipāns, starp citu, nevisai garšo. Man jau garšo marcipāns. Tādas maziņās. Jā, man reku šitādā formiņā sanāk. Super, pagaidi, es tev nopčēšu pacelu uz augšu. Es taisījusi ciet jau, vai ne? Pagaidi. Bet nevar redzēt tev, Silvija. Jā, un pagriez to formiņu mazliet pret ekrānu. Pēc tam, ka tev būs gatavs, Labi. Nofotografēt gan maziņās, gan lielās. Super. Tad es varu likt saldētavā. Jā. Es Elvīrai atbildēšu, jā, būs piparkūku meistarklase, arī būs Zoomā. Es domāju, ka mēs visu decembri kaut ko Kad mēs- taisīsim jā. un ēdīsim. Jā. Lai noturētu sev formā, mums taču vajag veselīgus Nu jā. našus, vai ne? Nevar vairs pa vecam. Un tad ir tā, ka nopietni marcipāni, tur pat var vairāk saldums nekādus nepirkt veikalā. Jā. Nevienas konfekts nevajag. Vai vienīgais vēl mūsu konfekts, parastās končas, ko taisam, bet tad arī pieliekam ar piparkūku garšvielām, un tad ir arī jaungada konfekts, kas, tie vecie, tie, kas zin, kā viņas garšo. Tādi kā mēs. Tādi kā mēs. Mēs jau pa sevīm arī runājam. Tā. Re. Visās būs rozīnes. Jā. Man sanāca atcerēties. Tā, īstenībā šitā es tagad aizpildīšu ciet. Jā, tā tad mēs esam atstājuši
milimetru 1, 2, lai aizpildītu, uzliktu dibentiņu kludu, ja, mūsu marcipānam. Jā, un tad liekam saldētavā. Patiesībā saldētavā tas viss ātri atdzies un ir gatavs jau pēc minūtēm 10. 10, Konfekti var 15 ņemt no minūtes. formiņām ārā, un pēc tam viņas attiecīgi, protams, varam apēst, vai viņas var glabāt parastā leduskapa plauktā. Saliekam Bet, kastītē, jā, noteikti ir jāieliek kastītē ar vārds. jā, lai nepievēl kaut kādas Un ja jūs, garšas, jā. mēs, piemēram, liksim šajos te trauciņos, jo ja būs papīrīšos, ja būs vienkārši tāpat viņi ielikt, Ar jā, to ar papīrī. varējo vākt, tad Papīrīši viņš paliek mitrs un nebūs jā, labi. tā tad nav vairs estētiski skaisti. Jā. Un Tā- sevišķi, ja mēs gatavojam kādam dāvanu, Jā. jā, tad pēdējā brīdī saliektais papīrīšos. Šis īstenībā ļoti svarīgi, Jā, jo arī to kastīti un tā tālāk. Šitā, Tas ir- vat gemosā vispār šitie papīrīši ir gan brīnišķīgā cenā, viņi ir ļoti daudz, tur ir, vismaz arī priekš mūsu Jā. lielajām konfektēm viņiem ir pareizais izmērs. Nav kāda 1 eiro maksā šis iepakojums. jā, un te ir iekšā, te ir daudz, 100 vai 100 gabalu, jā. Kaut gan mums viņš tik ātri aiziet. dzīvo vienā konfektēs. Varbūt ir vēl kāds jautājums. Jautājumu nav. Jautājumu nav. Ļoti labi. Bet vēl mazliet paliksim kopā, jo izņemsim arī ārā. No Ja kādam ir jāsteidz dzīvē, jā, laiks jau ir diezgan daudz, protams, ielikšu vēl, tad, protams, brīvi un tā tālāk redzēsiet pēc tam čatā gatavas fotogrāfijas un vēl, bet jā, mēs vēl tās 5 minūtes varam ar kādu, kam ir izturība un laiks, palikt kopā. Jo tāpatām noteikti tā tad arī. Jums arī interesē, kas jums tur ir iznāks. Jā, kas jums iznāks un tā. Skati. Un vēlreiz jāsaka paldies visiem, kas taisa šos ēdienu video, jā, gan te Alūksnē, gan tepat, priekš viss Kurzemes, viss tur, kur mums ir. Gan citur Kurzemē. Visur citur, gan Alūksnē, gan citur Kurzemē. Jo īstenībā šie video ļoti palīdz, visiem palīdz, jā, un tik Tad forši. iedrošina tā pa īstu. Jā, un tad ir tik apetalīgi, ka gribās noteikti uztaisīt, jā, un arī standārtā. Es skrienu. Tu skrien. Uzvērts skatu. Re. Un, protams, atceraties vēlreiz, mēs jau te runājām par tām dāvanām, bet padomājiet arī par šobrīd jau sākiet domāt par dāvanām uz Ziemassvētkiem. Jo atceraties to, kad kā mums te brīžiem iet tā, kad pietrūkst noliktavā pārdošanas centrā, pietrūkst maskas, pietrūkst kaut kādi krēmi, jā, tā kā šķiedrvielas pietrūkst noteikti, jā. Tā tad īstenībā gandrīz katru gadu. Tā kā es jūs gribētu, jums teikt tā, ka noteikti padomājiet par šīm dāvanām. Jo mūsu produkti jau ir vislabākās dāvanas. Atceraties, Herbalife Line Max un tā tālāk. Mums, ir atkal ir daudz foršu un jaunu rezultātu. Jā, tieši ar Herbalife Line. Un ar Night Mood, iedomājieties. Un ar Night Mood. Iedomājieties, ja jūs Night Mood uzdāvināt kādam uz Ziemassvētkiem. Un viņš pēc tam sāk normāli gulēt. Kā jūs domājat, kas būs pēc tam? Viņš sāks dzert Night Mood, viņš dabūs rezultātu, viņš jums jautās.
Viņš jautās, kas tas tāds ir, ko ar viņu dara, un jūs pastāstīsiet arī par ideālajām brokastīm pēc tam. Un jums būs jaunie... Kā sākt? Jo vienalga, es pat esmu kompānijā ienākus pateicoties dāvanai. Kosmētikas produktiem. Gēls bija pirmais, ko es iepazinu un sapratu, wow, šit tik labs man nekad nav bijis, viņš patiešām kaut ko maina. Un tad paliek interesanti, vēl ir tādi produkti, tādi, arī tas strādā, ja, un tu tā kā uzticies un esi ieinteresēts. Jā, paldies, Alvīra, par labiem vārdiem. Protams, visi tie, kas stājas, jūs varat arī tāpatām bez fotogrāfijām ierakstīt zem tā posta, zem meistarklases, jā. Nu, tur, kur mēs rādījām, jā, kad, kā jums patika, vai bija noderīgi, jā, un vai ir vajadzīgs vēl turpinājumā šādas meistarklases, ar citiem produktiem, protams. Ja? To noteikti ierakstiet, jo šīs atsauksmes, tas ir tā svarīgi, lai saprastu un izprastu. Tātad par dāvanām arī mēs parunājām, atceramies to, kad arī šobrīd ejam vēl turpinam iet uz labāko rezultātu. Tieši tā, tajās Ziemassvētku biksēs vai kleitās jālien. Un, ja mēs taču visi te noteikti esam čatiņā, tad patinam atpakaļ un paskatāmies tur rezultātus, jo tur ir pēdēji arī rezultāti ielikti. Mēs vienkārši atceros, Līga, ir tā. Līgas rezultāts no pēdējiem. Jā, viens no pēdējiem, Ainas rezultāts arī. Jā, tā kā droši liekat iekšā komentāros, starp citu, arī visi, kas jūs esat, jums ir rezultāti, jums ir fotogrāfijas. Un īstenībā dalieties ar saviem rezultātiem, jo tieši rezultāti ir tie, kas palīdz citiem cilvēkiem labāk justies. Kā rezultāti. Pat marcipāns, man liekas. Jā, pat marcipāns tā neiedvesmo, kā iedvesmo šie rezultāti. Vai ne? Jo, kad tā cilvēki ir mainījušies, ka viņiem ir tādi rezultāti, tas ir super. Vai ne? Ne tikai kursam. Jo tā ir mums, piemēram, šeit mājās, katru ceturtdienu ir privileģēta grupiņa, kas ir izgaršojusi visus mūsu naštus un visu laiku mums ir regulāri meistarklases, bet tas ir tik lokāli, tas ir mazam cilvēku skaitam, gribas jau dalīties ar labām lietām, vai ne? Tieši tāpēc atgriežamies vairāk Zoomā. Super, paldies. Es jau sen gaidīju, ka būs kāda meistarklasīte. Sagaidījām, labs nākamais. Bet ierakstiet arī lūdzu tai kanālā, tur, kur mēs visi esam kopā. Es šeit arī, protams, paldies jums par labiem vārdiem, bet ierakstiet arī tur zem tā čata, kad ir vajadzīgs šis meistars. Nevajag tā kā pateicības, bet tas iedvesmos kādu, kas pastīs, ko cilvēks saka, ka bija vērtīgi, varbūt man jāpieslēdzas nākošais tam Zoomam, jo cilvēki daudz pēc zināmiem gadiem pandēmijā, kad mēs visi sēdējām Zoomos, kādam ir izstrādājusies pretreakcija pret būšanu Zoomā un tā tālāk, bet man liekas, ka jau tas viss ir tā kā pagājis. Man atkal, piemēram, es īstenībā šodien sajūtu tādu lielu kaifu, kad mēs te bijām visi kopā. Iedomājieties īstenībā sākot no Liepājas un beidzot līdz Elūksnei. Nopietni, mēs tā arī bijām, te meitenes bija no Elūksnes. Kurš vēl tālākā galā ir, varat uzrakstīt vai pateikt? Pa vidi, es zinu, ir Jūrmala un Rīga, bet vēl tālāk. Mēs arī esam pa vidim. Jā, mēs arī esam pa vidu. Mēs izņemsim ārā, vai parādīsim končus. Es tā zinu, kas tur tajās mūstējās ir, bet man jau interesē. Man vienkārši gribās uztaisīt. Rīgai, Ainai, Inesei, Silvijai. Jā. Varbūt vēl kāds gatavo. Es savējās pēc tam ielikšu, man vēl dziest. Jā, ciest, bet tās lielās tev ir jāpatur ilgāk, bet maziņas tas 5 minūtes un ir sviestiņš, ir sastīns un viss ir gatavs. Nāk labi ārā no formiņām un ir tikai vairs ēšanas vaina, kā saka. Armand, varbūt man iet pakaļ? Es nezinu.
Nē, mēs pagaidīsim, ka meitenes ņem. Jā. Līga noteikti jau ir tikus tik tā. Nē, Līga vēl pilda augšiņas ciet. Jā. Jā? Man atrūkās šokolādes taisu vēl klāt un Jā. laikam, centos to lielo formu visu salikt un beigās pietrūka, ko aizklāt. Jā. Un taisu pa redz, jaunu. Tāpēc, ka tu aizpildīji visas apakšiņas. Jā. Es baigi pacentos. Nekas Man no arī tā ir taisn- mums zināms labums. No? Jā, bet man arī tāpat sanāca, un te es arī pieliku klāt, lai bišķi, bet es ieliku tādu rūgto šokolādu, man vislabāk garšo rūgtais kakao, tad man tur būs miksis. Tā, es man liekas, te paņemšu nost. Nu, jā, Es jau arī 3 reizes taisīju klāt, uztaisīju